Sākot ar pavasari, ūdens apgādes un kanalizācijas pakalpojumu izmaksas Daugavpilī kļūs par vienām no zemākajām lielo pilsētu vidū. Attiecīgos tarifus SIE Daugavpils ūdens 25. Janvārī iesniedza Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijai. Šobrīd Daugavpils ūdens klientiem ūdens apgādes pakalpojumu maksa ir eiro 14 kubikmetrā, kanalizācijas pakalpojumu tarifs eiro 48 kubikmetrā. No 1. Marta ūdens apgādes pakalpojumu tarifs var samazināties par 21% līdz 90 eiro centiem kubikmetrā, bet kanalizācijas pakalpojumu tarifs par 24% līdz eiro 12 kubikmetrā. SIE Daugavpils ūdens veica iepirkumu un uzņēmumu izdevās noslēgt jaunu elektroenerģijas piegādes līgumu, kas ļaus būtiski samazināt ūdens apgādes un kanalizācijas tarifu. Jauni tarifi ar samazinājumu vairāk par 20% jau stāsies spēkā no 1. Marta. Tarifu stāšana spēkā SIE Daugavpils ūdens apgādes un kanalizācijas tarifu būs pats mazākais starp Latvijas lielpilsētām. Pēc izmaiņu stāšanās spēkā komplicētais ūdens apgādes un kanalizācijas pakalpojumu tarifs Daugavpilī būs 2 eiro centi kubikmetrā bez PVN, kas ir par 60 eiro centiem mazāk nekā šobrīd. Kopumā Latvijā vidējais kompleksais tarifs ir 2 eiro 91 eiro cents kubikmetrā, 8 valstpilsēdu vidū vidējais tarifs ir 2,68, kas ir par 66 eiro centiem vairāk par Daugavpils ūdens piedāvāto tarifu. Pašvaldības vadība uzsver, ka esošajos ekonomiskās krīzes apstākļos svarīga ir katra iespēja palīdzēt iedzīvotājiem ietaupīt līdzekļus. Pašvaldība kopā ar uzņēmumu vadību ir veikušas pasākumus, lai nodrošinātu no šī gada 1. Marta tarifu par ūdens apgādi un kanalizācijas samazināšanu vairāk par 20%. Tas tomēr ir tāds atbalsts mūsu iedzīvotājiem, tas tomēr veicina rēķinu samazināšanu, un šajos grūtajos laikos katrs cents, katrs eiro ir vērts mūsu iedzīvotāju kabatās, un mēs turpināsim strādāt. Tikmēr Daugavpilī turpinās aktīvo pieslēgšanās jaunizbūvētajiem un esošajiem ūdensvadu un kanalizācijas tīkliem. Pašvaldības īstenotās līdzfinansējuma programmas ietvaros šim mērķim iedzīvotāji var saņemt līdz 8000 eiro lielu atbalstu. Šādu iespēju pērni izmantoja 146 maisaimniecības. Pašvaldības līdzfinansējuma programmas ietvaros piešķīrusi jau vairāk nekā 440 tūkstošus eiro. Šogad programma tiks turpināta. Plašāka informācija par pieslēgšanos centralizētajiem tīkliem pieejama Daugavpils ūdens vietnē www.daugavpils.ūdens.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.